Unikāla visas Eiropas mērogā. Tā par grāmatu, kurā aprakstītas Rundāles pils krāsnis, saka tās autori. Viņiem izdevies atrast vēsturiskus dokumentus, kas liecina, ka Vīnes un Pēterburgas podnieki strādāja, lai darbnīcā virtuvē radītu zili baltos krāšņu podiņus. Uz tiem gleznoti gan cilvēki un ainavas, gan reāli un mītiski zvēri un putni. Tagad grāmatas fotografijās krāsnis skatāms tūplānā. Un reizē tā ir skaista dāvana Rundāles pils dzimšanas dienā un plašākā Inces reportāžā. Dejotāji ir kā atdzīvojušies krāsnes podiņu zīmējumi, kas izkāpuši no zila baltajiem gleznojumiem. Valdas Vilītes un Laumas Lansmanas grāmatā publicēti savulaik Sankt-Pēterburgas un Maskavas arhīvos atrastie dokumenti. Zināmi podnieku vārdi, materiāls, cik par to maksāts. Tas ir gandrīz vai vienīgais gadījums, kur par viņu izcelšanos viss ir zināms. Kādi meistari taisīja, kāds materiāls izmantoja, ja? Cik viņi naudas par to saņēma un pat cik viņi tur ko viņi apēdīja un cik viņi šņabuzēja virsū. Mums ir brīnišķīga dokumentācija. Un tas kopā no tām viss iztājas. Ne tikai pārskat pa mūsu interjeru dekoru kā tādu, bet tas ir vesels gabaliņš no Latvijas kultūra vēstures 18. Gadsimtā. Lauma Lansmane stāsta, ka krāsnis jau parasti klusi stāv istabas stūrī, kamēr viss apbrīno gleznas un mēbeles, bet katrs podiņš ir kā mākslas darbs. Redz, tur ir tā meitenīte, kur es tēloju, vai ne, un redz, kādi ir vajadzīgi tā aizmugura, lai varētu sasaistīt visus tos podiņus savā starpā. Guļamistabas krāsnes vāze, ja šī te, nu, te gan trūkst tā liesmiņa, ja, vēl augšā, ja, arī, ka var tūmā redzēt, tā viņa tur kaut kur augšā ir. Tieši Lansmanes vadībā krāsnes atgriezās Rundālē, jo savulaik, kad pilī darbojās skola, tās nojauca un aizved uz Rīgu. Es esmu sakojusi līdz visu krāšņu. Uz mūrēšanai pilī sākumā sākām ar identificēšanu, tad, kad mums atgriezās šie te podiņi no Brīvdabas muzeja, no Vēstures muzeja, no Ārzem muzeja, kur bija viena no šīm te oriģinālajām krāsnīm. Bet daudzās fotogrāfijas atklāja arī apkuras sistēmas neredzamo daļu, kas apslēpta bērniņos. Visi dūmbadi, viņi no vairākām telpām tad saiet uz vienu šo te skursteni un vienkārši skaistas būvis, tur gandrīz vai telnieciski. Nevelti grāmatas atvēršanu svin 24. Maijā. Tieši šajā dienā reiz likts pils pamatakmens. Šoreiz jubilejas galds sasaucas ar grāmatas motīviem. Ar galdu šo te galda klājumu mēs gribējām vēl aizvien akcentēt krāšņu podiņu tēmu, kas arī ir saglaznot zilu baltos krāsu toņos un tad izmantojot gan traukus šādos pat toņos, gan paplātes ar flīzīšu motīviem un dabā sastopamos zaļos un zilos toņus ar nelieliem dzelteniem akcentiem mēs esam radījuši svētku galdu baroka noskaņās. Atbraucis arī Ernsts Johans Bīrons, Kurzemes hercoga Pētera Bīrona, maz dēls. Es novēlu, lai te viss paliek tā kā ir. Te ir paradīze, viss, ko vien var vēlēties. Kaut viņi varētu tikt uzturēt, vēl vairāk papildināt ar skaistiem mākslas darbiem, lai dārzs būtu vienmēr vēl krāšņāks. Un lai Rundāles pils iedziens tiešām arī viss Eiropas mērogā būtu kaut kas tāds īpašs. Ar jubilejas svinībām savā ziņā tiek ieskandināta arī Rundāles vasaras sezona. Aija Kīnci, Vorža Pickis, Latvijas televīzija.